uz viņa pleciem gūstas vara un viņu sauks vārdā brīnišķais padomdevējs. Brāļi māsas, Kristu esam iesākuši jauno Kristus dzimšanas liturgisko laiku, pilno prieka, pateicības, īpašā veidā laiku, kas saistās ar pestīšanu, jo ar Kristus ienākšanu mēs svinam arī savas pestīšanas un glābšanas sākumu. Bet šodien arī draudzē, nemaldos, vismaz 5 bērni ir kristīti, tie priesteris Andžejs, iespēja arī atjaunot kristības solījumus, tikko arī redzējāt bērnus, kas šodien šī vakarā tikai nokristīti. Tā ir tā pestīšanas dāvana, kuru mēs svinam, jo arī savu kristību mēs esam piedzimuši debesu valstībai, iedaram Dievam. Šī svētā misē priesteris Andžejs lūdzās par Liliju Regīnu, viens gads kopš viņa aizgājas mūžībā, un mans svētās visas nodoms ir par mūziķiem, māksliniekiem, par arī tiem, kas ir atbalstījuši šī diska tapšanu, kas ir iesaistījušies, ziedojuši un dažādos veidos līdzdarbojušies. Tā arī ir draudzes pateicība, par arī šo garīgo devumu, ko Dievs ar jums mums ir dāvājis. Pievienojot savus lūkšanu nodomus un vajadzības, iesāksim šo pateicības upuri ar pazemīgu grēku nožēlu. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vislielākā baina. Tādēļ es lūdzu visvarāko jauno Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani Kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visiem, visvaramais un žēlsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē, Thank you.
svētā gara vienība, Dievs visos mūžu mūžos. Thank you.
lasījums no vēstules ebrejiem. Daudzkārt un daudzējādi Dievs ir senāk runājis uz mūsu tēviem caur praviešiem. Beidzot, šīs dienās viņš ir runājis uz mums caur dēlu, ko viņš ir iecēlis par visu lietu mantinieku un caur ko viņš arī pasaulē radījis. Tas būdams Dieva godības atspulgs un būdams attēls un uzturētams visu ar savu spēcīgo vārdu, ir šķīstījis mūs no grēkiem un apsēdies augstībā pie majestātes labās rokas. Viņš ir kļuvis tik pārāks par eņģeļiem, cik pārāks ir vārds, ko viņš saņēmis mantojumā. Jo kuram gan no eņģeļiem Dievs ir kādreiz teicis, Tu esi mans dēls, šodien es tevi dzemdināju, vai atkal. Es būšu viņam par tēvu, un viņš būs man par dēvu. Un, kad viņš pirmdzim to atkal ievar pasaulē, viņš saka, un visi Dieva eņģeļi, lai viņu ielūdz, tie ir svēto rakstu vārdi. Žēlastības un patiesības, un mēs redzējām viņa godību.
Vienpiedzimušā godību, kas ir no tēva. Jānis liecina par viņu un skaļi sauc teikdams, viņš ir tas, par kuru es sacīju, tas, kurš nāk pēc manis, par mani ir augstāks, jo viņš bija pirms manis. No viņa pilnības mēs visi esam saņēmuši žēlastību pēc žēlastības. Jo likums tika dots caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nāca caur Jēzu Kristu. Dievu neviens nekad nav redzējis. Vienpiedzimušais Dievs, kas ir Tēva glēbī, pats ir to atklājis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slāvā Kristu. Redzēt, kā Kristus dzīve, viņa darbs
ierakstās cilvēku laikā, ierakstās cilvēku vēsturē. Un svinot šos notikumus, šos Jēzus dzīves noslēpumus, mēs paši tiekam pārveidoti. Mēs paši arvien vairāk sagatavojamies debesu valstības godībai. Īpašā veidā šodien to cenšas izteikt evaņģēlists Jānis arī grāmatas sākumā prologā, kas rezumē pestīšanas vēsturi. Šī vieta svētos rakstos ir svarīga, jo tā ir kā saite starp veco un jauno derību. Tā parāda saite starp Jāņa Kristītāja un Jēzus darbu. Jūs zināt, kā liturgiskais gads izjūt no svētdienām, parasti ilgs trīs gadus, un katru gadu mēs ņemam kādu vienu evaņģēlistu. Bet paliek ceturtais evaņģēlists, un šis ceturtais evaņģēlists ir Jānis, ko mēs lasām īpašos baznīcas svētkos, svinībās, jo viņš kā pēdējais, es jau pazinu iepriekšējos evaņģēlijus, apcer dot dziļāku teoloģisku skatījumu. Tieši tāpēc viņš kā simbols viņam ir ērnes, viņš to uzlūko no cita redzes punkta un vēlas ievest klausītājus, darot tos par kunga mīļotiem mācekļiem. Un šodien dzirdējām, kādā veidā Dievs ar evaņģēlistu Jāni parāda cilvēka dzīves uzdevumu, jeb mērķi. Visiem, kas viņu uzņēma, viņš deva tiesības kļūt par Dieva bērniem. Tiem, kas viņa vārdā tic, un evaņģēlists Jānis saka, ne no cilvēka gribas, ne no viņa vēlmes, bet no Dieva žēlastības, no Dieva vārda, kas ir iemiesojies, kas ir kļuvis miesa un kas dzīvo starp mums. Būtiski to varētu tulkot, kas ir cēlis savu godības telte, kas ir ienācis ar savu svētumu, lai cilvēkam atgrieztu zaudēto debesu valstību. Mēs redzējām viņa žēlastību un patiesību. Mēs redzējām viņa godību, vienpiedzimušā Dieva dēla godību. Šo godību tiešām baznīca sasaistā ar Jēzus bērnu ienākšanu, ar viņa dzimšanu, ar viņa klātbūtni, kas ienāk šīs pasaules tumsā. Jums bija iespēja klausīties svētā tēva Franciska svētību, ko viņš šodien deva pilsētāji, Romas pilsētāji un pasaulē, urbi et orbi, tad viņš vairāk kārt uzsvēra, cik svarīgi ir ieraudzīt šī jaunzimušā Jēzus bērnā viņa klātesamību visās dzīves situācijās, arī tajās dzīves drāmās, kur ģimenes cieši, kur bērni cieši, kur kristieši īpaši austrumos Afrikas kontinentā cieši. Dievam nav svešas cilvēka ciešanas un tieši kļūstot kā maz bērns izvēloties šo ceļu, viņš vispilnīgākā mērā spēj dalīties ar cilvēkiem, cilvēku slikteniem. Un tāpat laikā svētais tēvs mudināja uz lūkšanu, solidaritāti, līdzjūtību. Vairāk kārt uzsvarot, cik svarīgi ir ļauties Dieva maigumam, cik svarīgi ir iegūt to pareizo skatījumu uz Dievu, kurš kā žālsirdīgais tēvs gaida atgriežamies savus bērnus, kurš no tālienes mūs uzlūko un gaida mūsu pārnākam mājams. Brāļmās Kristo, lai šodien šis Dieva vārds, kas ir pilns žēlastības un patiesības, caur kuru mēs esam jau atzinuši jaunai dzīvei, palīdz mums iet šo svētības ceļu, priecāties par kunga godību, par to spožo Dieva mīlestības gaismu, kas mums ir atspīdējis Jēzu Kristu, Dieva dēlam.